Ei, sūtiet uz šīdo skatēs, pasties, kas par Mīgles lukturiem. Pāris liekšņiem. Viss ir šķība un līk. Nī, o, numurs nopietni, tāds numurs viņam. Nevar būt tik ekskluzīvi. GG. O, tikko uzlikts jauns numurs. Divi štuks pa numuru viņš prasa. Divi štuks pa numuru vēl klāt. Bet jā. Negrib nopirkt mašīnu pa se. Ei, tu nost. Tā šī tāda gan varētu līdz pozitīvusam aizbraukt, ne? Negrib nopirkt. 750 eiro plus divas pakas pa numurzīm. Tas tik labi izklausās. Bet šitas ir labs aparāts. Šito... Man patīk tie paklāji. Jā, brēs. Pasties. ir piedomāts. pie detaļām, pie sīkām detaļām tā ir piedomāts. Ē, bet šitā nā varētu tiešām arī fake taksī filmēt. Jo, ja mums sāks sūdīgi iet ar darbiem, tad mēs pārsvičosim uz porno biznesu. Labi, filmēsies? Jā. Voyagerā. Bet tam mums jāpārk numurs arī. Ā, mēs sabiedzēsim, mēs pateiksim, nu daudz tagad, bet numuru atstājiet, mēs viņu nopirksim pēc kādu laiku. Opa! Tā mēs arī savu kanālu varam nosaukt, GG 3333. Jā. Un tāpēc viņam ir tuningots uzreiz? Jā. Kas tas pa pasādi? Bet nauģiks normāls izstās. Nu, izstās viss čil, motors ar diezgan tāds. Opa! Es ar sadarāju, ka Krievs, ā, nu jā, Krievu komentu, nu, Krievu apraksts. Es zināju, ka tas ir Krievu. Viņiem ritīgi cepīši tādas mašīnas. Parādi vēl kādu bildi. O, fīkei! Wow. O, te čīstā underground disks nāk līdzi. Tas ir augsts. Te nāk underground disks līdzi. Paļubo. O, jā. Te visas mazās Mīkles ir iekārtoši. Kalnēs, ka tev ir prostie dzelži diski ar tiem kalpakiem. Ārā, neaizmirst. Bet stūra gan smuka ir. Man patīk stūra. Tā ir oriģinālā S-Line stūra. Ei, nu bet čels ir... Bet, o, viņam ir zelta, tas ir gaisā. Ei, tu noziņš saka, ej, mazā. Tu paskaties šito un atais kalba, un tur ir zelts ir. Šitās ir normāla studenta mašīna. Šitāda, cik viņa maksāja? Tik pats, cik numurs. tik numurs. Bet šis te tik pats, cik Voyagers plus numurs. 2750. Tas... Bet tiešām, tieši tas pats. Tā pats summa. Nu jā, mēs paņem Voyager tā. Nu... Opa, opiņā, opiņā. Tas ir vilciens, kas viņš sniegu. Nē, cik, tas ir underground. Sniegu, šķūrē. Tas ir underground. Opa. Jā, Rob, tev vajag šitādi mašīna, liekas. Jā. Rob, tev vajag šitādu mašīnu. Jā. Es pilnīgi iedomājies, ka tu iekāp viņā un uzliec dubstep un brauc ar atvērtiem logiem. Ar kantainiem lukturiem un tādu... Ei, tu no šitais ir šedervs īstenībā. Jā. Tā, pagaidu jāpalasīt sludinājumu. Automašīna labā stoklība, kārbu un dzinēja strādā ideāli, ritošā daļa savas ideālā kārtībā un ieguldījums. Ej, moši piezinam viņam pajautājumu par tuningu. 1.9. Dīzels. Nā, griez. Kas? A, vispār var? Bet īstumā man arī bija pirmā mašīna šķūningā caldī. Tāpēc, viņš nav spēlējis pirmo vai otro underground. Tāpēc, ka viņš būtu salicis savādāks bumpers? Tieši tā. Nu, nevaru, nu, tu nevari uztaisīt Es domāju, ka mašīna. Viņš ir atspēlējies un viņš vienkārši gribēja kaut ko paeksperimentēt. Nezinu. Nu, var jau nopirkt, iemest grāviju, nezinu. Nopirkt. Jo. Da labi, paka, ko nopirkt? Viņam ir zīmīte priekšā, kā mērsim uzliek. Tur tik daudz, kas notiek, ļauj man paga koncentrēt. Tur nē, mašīna izstāsts čil. Rolls Royce zīmīte, cits grills. Tā nav Rolls Royce, tā ir Volkswagen zīmīte. Nē, jā, nu, bet tā kā Rolls Royce tur. Jā. Grills. Citi lukturi, un tad vēl tā uzlikts. Nē, nē, lukturi. Mašīna no, bat, pa sev normāli izskatās, bet nu, nomainīt lukturus, nomainīt to priekšējā zīmītī, nomainīt to diskus. Nomainīt motoru. Motors dīzels būs ok, ekonomisks un 170. Jā, man liekas. O, no lo... viņš tā lika iekšā, viņš domāja, pļāns jāliek vēl vienu bildi no augšu, kā izstāst, un viņš no augšu, čk, no fčer. Manuprāt,
Tu viņš noskrēja lejā vēl nokrifičēja apskati, jo sapratu, ka vajag pielikt. O, re, ka salons. O, pasies, kas pa miroņu galvu. Ā, divi? Nopiet. Jā, mhm. Šīs kā jau Volkswagen? Man patīk, ka stūrē tau, tas, kā viņa sauc? Miroņu galvu pīpinājumā? Nē, viņš ir, tas bija... O, es viņam kalkulātors, tad palabi. Viņa seriāls, kā sauc to? Tas ir kalkulātors? Sprinters. Paga, paga, apakaļ vien bildu uzliec. Viņam sanāk, puķīti ir augšā. Viņam aug. Forši tā puķīti ļoti labi notiek, tā kā sajiet ar dizainu kopā. Pa viss ir padomāts, lai mammai patīk, lai pašam patīk, un visam ir kaut kāda sava, sava. Viņš ir pārkošanas sensors. Atkal koka. Consumption. Dēļ panels. Jā, viņš drošīs pēc. Jā, šitā bilda labāk. Ielik vēl vienu. Ja, šitām vismaz ja, zupa ja. Bišķiņ ir. Pagāj, parādi vienu apakaļ. Pagāj, zupa nemainās. Te ir... Mainās zupa, zupa ir izvēlēt. Kā viņš šodien tik īsā laikā nokurināt tik daudz zupas? Pagāj, tad sanāk, ka viņš ir fočējis. Tad viņš ir fočējis ar pauzēm. Nē, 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 skaties. Pasties uz nobraukumu nu, blaks. Redzi, 7, nobraukums 8, 9. Ir tāds blaks. Viņam izlīst benzīns vienkārši uz līdz un ciet. What the fuck, reāli greģi. Viņš arī ieiet, es esmu uzreiz pārdot. Viņš... Viņam nav jāiet augšā. Tāpēc viņš arī tik ilgi čakarējās, viņš visu to degvielu nokrināja, viņš dzīvoja tajā mašīnā. Viņš kamēr lika iekšāt, vienkārši mēģināja ķipauda, vai viņš ir taudī. Kamēr viņš uzrakstīja un viņam apsilt gā, viņš nodedzināja visu benzīnu. Nē, ārtās. Kopumā mašīna ir okay, tur izņemt visas tās briesmīgās lietas. Bet studentam? Arī studentam 2 litri dīzels ir normāls. Cik viņš maksā? Cik maksā? Nu, reku studentam normāli 4 paga, puspaks. Nobien, viņš grib 5 paks par šito pa to mašīnu. To jau es runāju. Viņš ir reāli sakurījies. Tagad beidzot pieslēdzies. Un tik daudz bildes salīdzis. Okay. Nu kā tas tāpēc, ka viņam jau nav kāpēc ko darīt? Kāpēc viņam ir vairākas vienādas krēslu bildes iekšā? A, viņš domāja, maši jau var likt tās bildes, cik daudz tur jālikt. Tāpēc, ka viņam nav dzīvoklis. Viņš dzīvo, tur redz, viņš esā iet. Pēc zupas var pateikt, viņa ir nu, gaisa, tā viņš uzlaicis, sanāk, viņš sildās mašīnā. Jā, viņš dzīvo, viņš vienkārši uzrakst. A, viņš cer, vienkārši pārdot mašīnu, nopirkt kaut kādu dzīvokli. Tu ienomējies, es čals tagad pārdodu savu pasādi, jā, pa 5 pakām, viņam jānopērk dzīvoklis. Pasies Liepājā, vai var pa 5 pakām dzīvokli nopirkt. Re, kur viņam pat paliek pāri uz zupai. Ideāli. Te viņš varēs nolikt to puķīti, un viņš noteikti ņems viņu līdzi. Ej, tu noskas tas par Pritonu. Tas ir par Kāpēc tur ir saules sardziņš? Kāpēc tur ir saules sardziņš? Tas ir īstais par Baltics. Tur ir office veicis. Tirči mērķi veikals, kurš jātaisa raļā. A, kāpēc? Nē. Nē, nav jau nemaz tīks. Nu, īstenībā šī vieta, kur mēs tagad runājam, izstījās tieši tāpat tās kādreiz. Jā, tieši tāpat. Jā. Cik šitais maksā? Šitā daru nopirkt. Ar visiem kaimiņiem. Nu, labi. Un kas tur vēl? A, tas pats ir normālām bildēm. Labi, tālāk tur bija gan īsti pa piecīti. O, jā. O, te jau leģiti izstās. Nē, pagaidu, vecīti, šito visu ar izramotēju. To rokas aug īstajā vietā. Vecīti, te tieši tā pat izstījās. Tikai augstā griezta te bija. Nekā tur. Nu, vecīti, tā bija diezgan, nu, labi, varbūt netika, jā. Bet šitas vispār nav sūdīgs variants.